Re, viss ēters ir te! Lūdzu, kārtajā Jēkabpilī ūdens līmenis šodien ir nedaudz krities, tomēr joprojām pārsniedz brīdinājuma atzīmi. Arī pilsētu sargājošais dambis līdz šim ir noturējies, lai gan ūdens to apējot tik un tā aplūdinājis krietnu teritoriju Jēkabpilī un ap to. Notikuma vietā joprojām arī ir mūsu filmēšanas grupa, un šajā brīdī Dinija Jemeļjānova pievienojas tiešraidē. Sveicināta, Dinija, kāda situācija pilsētā ir šobrīd redzama aiz muguras tev, kas strādā dažādas tehnikas vienības, kas notiek? Jā, labvakar, Ilze, skatītāji. Kritiska, bet stabila. Tā situāciju Jēkabpilī šodien raksturo daudzi. Un patiesi, kā jau minēja, Daugavā šis ūdens līmenis krītas. To var redzēt arī pašā Jēkabpilī, proti sekas tam. Nedaudz ūdens līmenis krities arī atsevišķās teritorijas pilsētā, kas bija aplūdušas. Taču situācija ir tiešām dažāda. Tā ir labāka Daugavas labajā krastā, Krustpils pusē. Rīgas iela joprojām ir slēgta, taču tur ūdens varbūt nedaudz, bet ir atkāpies. Taču, kā minēju, šī kritiskā situācija tomēr saglabājas. Dēļ situācijas Daugavas kreisajā pusē ir īpaši gar Pļavinieku ielu, pie kura šobrīd arī atrodamies. Jā, Dinija, un vakar kritiska situācija bija arī ar dambi, tomēr dambis pa nakti noturējās, un nu, tā viens šķiet, ka aiz muguras arī šodien un šajā brīdī tie darbi vēl turpinās, vai tas tā ir? Jā, tieši tā, man aiz muguras turpinās šie dambja nostiprināšanas darbi. Un īstenībā tas, ko mēs arī redzam, ir tas, kā tiek likti lietā šie vakardien saziedotie maisi. Un cilvēku atsaucība tiešām bija pietiekama. Šodien šie maisi tika sapildīti ar smiltīm, un šodien aktīvi tie tiek izvietoti gar šīm nestabilajām vietā, gar aizsargu valni. Un par šiem darbiem šodien pastāstīja man arī Jēkabpils novada domas priekšsēdētājs. Paklausīsimies, ko viņš teica. Stiprināšanas lietas tajās vietās, kur viņš ir bīstams. Jā, tātad liekot plēvi, liekot bigbag maisas un tālāk veicot grunts uzbērumu, tur, kur tas iespējams un tur, kur ir šī bīstamība. Jā. Bet principā tas ir praktiski kilometra garums viss. Jā. Jā, un tiešām šie darbi turpinās, arī darbinīgi stāstīja, ka ir gatavi tos turpināt arī pat nakts melnumā. Un jāsaka, ka šie darbinieki, kas veic šos nostiprināšanas darbus, ir gan Jēkabpils pakalpojumu uzņēmuma darbinieki, gan iesaistījušies arī vairāki vietējie uzņēmumi. Jā, Dinija, vēl, protams, informācija par iedzīvotājiem. Ik pa laikam mēs arī saņēmām ziņas, jau sākot, protams, no vakardienas, ka ir cilvēki, kur evakuējās, un tad arī bija šis paziņojums, ka noteikti ir jāevakuējās. Vai šodien joprojām turpinājās iedzīvotāja evakuācija? Jā, lai gan šodien nebija nekāda jauna paziņojuma evakuēties atšķirībā no vakardienas, kad tiešām paplašinājās pamatīgi šī teritorija, no kuras aicināja pašvaldība un glābēji evakuēties un atstāt savas mājas. Līdz ar to šodien ir nedaudz mierīgāka. Īstenībā to arī varēja manīt pilsētas ielās. Tās ir klusākas. Taču tas, ko šodien pastāstīja glābēji, palīdzību, viņu palīdzību bija nepieciešama tikai vienā gadījumā, bija viens izsaukums pavisam nesen, un glābējiem aizdodoties uz norādotie adresi, arī viena sieviete piekrita doties atstāt savas mājas. Taču jāteic, ka rīta pusē bijām arī vietā Jēkabpils otrajā vidusskolā, kur aizvadīto nakti aizvadīja vairāki cilvēki, kas bija evakuējušies un kur izmantoja šo pašvaldības piedāvāto iespēju atrast naktsmītni. Situācija gan tur liecināja to, ka
tur pa nakti bija palikuši apmēram 15 cilvēki, un daži bija atteikušies palikt, jo saprata, ka tomēr tur ir nedaudz vēsi, un arī tur nebija šīs gultas, bet bija matraši. Tad tu paskatīsimies, kā šo aizvadīto nakti Jēkabpils otrajā vidusskolā vērtēja viena no sievietēm, kas tur pārnakšķoja. Tā jau nevis kārtība, vienīgi no savu. Saigas nebija spilveni. Es būtu zinājis, es būtu paņēmusi no dzīvokļa. Bet tā kā traki, kaut kur 2, 3 vai 4 stundas pagulēju. Jā, tieši tā, jā, tieši tā bija tā šī situācija. Bija pavisam laba šī aizvadīto nakti, bet tomēr mēs šodien redzējām, kā tā tika atrisināta, ieradās uz šo otro vidusskolu, ieradās glābēji, konstatēja, kur tur nav šīs gultas, ko viņi jau iepriekš bija nogādājuši un piešķīruši pašvaldībai, bet tās bija nogādātas uz citu skolu, kas arī bija sagatavota kā vieta, kur varēs izbitināties, bet tur, diemžēl, cilvēki nedevās, nebija vajadzīgi, jo jāteic, šī skola atradās arī šajā Daugavas labajā krastā, kur šī situācija nedaudz mierīgāka. Un tad tas, ko mēs novērojam, glābēji saprata, ka situācija ir šāda, devās uz šo trešo vidusskolu un pārveda pāris gultas arī uz šo otro vidusskolu. Un tātad jēkapiliešiem, kas paliks tur pa nakti, būs šonakt arī labāki apstākļi. Bet šajā turmākajā naktī šai situācijai sekosim turpināt līdzi, kāda tā ir arī mēs no Jēkabpils un stāstīsim jā, paldies, par to, Dini. Paldies, kas Dini. Būs redzams. Jā, Dini Emeļāno ziņo no Jēkabpils, un kā jau dzirdējām, lai gan ūdens līmenis Daugavā pie Jēkabpils ir nedaudz krities, pilsētas dambis noturējies, tomēr tas joprojām pārsniedz šo brīdinājumu atzīmi.